Re, viss ēters ir te! 17 gadus jauno māmiņu Annu un tikko dzimušos dvīnīšus pie Rīgas dzemdību nama nesagaida tētis. Viņš bērnus neatzīst un nesola par bērniem rūpēties nec emocionāli, nec materiāli. Dvīnīšus mājās sagaida Annas mamma Ieva, kurai bez vecākās meitas, kas nu kļūsi par mammu, vienai jausturu vēl divi pusaugu bērni. Omītas Ievas pāraudzībā tagad ir 5 nepilngadīgie, pašas 3 un aizbildniecībā paņemtie mazbērni. Turklāt Ieva strādā fiziski grūtu, bet samērā slikti atalgotu darbu. Pirmajā emociju uzplūdā kuplās ģimenes nākotne šķiet bezcerīga. Tādēļ, lai arī ģimene vēlas palikt anonīma, raidījums 4. Studija dodas pie dažādām institūcijām noskaidrot, kādus finansiālus un cita veida pabalstus ir iespēja saņemt jaunajai māmiņai, kurai nav darba stāža, līdz ar to arī nodokļu maksājumu vēstures. Ja mēs runājam par tādām māmiņām, kurām ir jau 15 gadi, un ja viņas nekad nav strādājušas, tad viņām tomēr pienākās virkne valsts sociālo pabalstu, ja piedzimst bērniņš. Pirmais pabalsts ir, ko saņem pēc bērna piedzimšanas, tas ir piedzimšanas pabalsts. Piedzimšanas pabalsta apmērs ir 421,17 eiro. Un, ja ir šāds konkrēts gadījums, kāds bija attiecībā uz dvīņu māmiņu, tad šis pabalsts ir par diviem bērniņiem un dubultojas. Vēl no valsts puses līdz bērna pusotra gada vecumam ik vienai jaunajai māmiņai pienākas bērna kopšanas pabalsts – 171 eiro par vienu bērnu. Pēc pusotra līdz divu gadu vecumam šis pabalsts ir daudz mazāks – 42 eiro par katru bērnu. Sākot no bērna viena gada vecuma visas māmiņas saņem arī ģimenes valsts pabalstu, kas gan apmēra ziņā ir visai paknaps. Par pirmo bērnu ģimenē ir 11,38 eiro, bet par otro bērnu 22,76 eiro mēnesī. Un tātad, ja ir divi bērniņi, summējā šī summa, plus vēl ir piemaksa 10 eiro. No savas pašvaldības konkrētajā gadījumā Rīgas dvīnīšu mamma saņems vienreizēju jaundzimušā pabalstu 150 eiro par katru bērnu. Visjūtīgākā un sarežģītākā problēma – vērsties tiesā un panākt, lai tiktu noteikta paternitāte. Pretējā gadījumā uzturlīdzekļu garantijas fonds nevar izmaksāt tēva vietā noteikto ikmēneša uzturlīdzekļu summu līdz bērna 7 gadu vecumam 107,50 eiro, bet no 7 līdz 21 gadam 129 eiro mēnesī par katru bērnu. Ja prasības pieteikums tiek celts kopā ar uzturlīdzekļiem tiesā, tad arī persona tiek atbrīvota no tiesas izdevumiem. Nogādāt tēvu, kurš negrib atzīt savus bērnus līdz DNS analīzēm, jau ir tiesas problēma. Šobrīd Latvijā kopējais uzturlīdzekļu parādnieku skaits ir 38 tūkstoši. Bet ar viņiem tiek strādāts nav tā, ka viņi nemaksā. Tiklīdz viņiem ir ienākuma tiesa izpildītājs piedzen, ja mēs redzam, ka viņi, piemēram, izvērās, tad mēs rakstam iesniegumu policija, plus mēs monitorējam viņu ienākumus, mantisko stāvokli. Nav tā, ka izdomā nemaksāt un viss. No viņiem tas agri vai vēl tiek piedzīts, jo mūsu parādam nav noilguma. Lielākās dzemdību iestādes Rīgas dzemdību nama sociālā darbiniece Ingūna Ziemane atzīst, nepilngadīgo māmiņu Latvijā kļūst arvien mazāk. Vidēji 2-3 gadījumi mēnesī. Pārsvarā nepilngadīgajām māmiņām ir 16-17 gadu. Aptuveni pirms pusgada bērnu laidusi pasaulē 14 gadus jauna māmiņa. Reizē māmiņa vispār nav dzirdējusi, ka viņa nevar būt bērnu juridiskais pārstāvis. Arī tādi gadījumi ir bijuši, un tad māmiņa ir jāpaskaidro, ka nu, tātad ir šim, ja šis tētis nav pilngadīgs un viņš neuzņemās šo bērniņu aprūpi, tad viņam būs jāmeklē kāds pārstāvs, vai tā būs meitenes mamma, kas varēs uzņemties šo rūpi pa mazuli. Ļoti iespējams tāpēc, ka zemapziņā vēl mīt vēlēšanās spēlēties ar lellēm, vai arī pieredzes trūkuma dēļ nav ne jausmas par to, ko īsti nozīmē rūpes par bērnu, visas nepilngadīgās māmiņas vienokādā ļoti apsveicama un cienījama īpašība. Manā praksē neviena nepilngadīga māma nekad nav atteikusies no bērniņa. Jā, tā, ka nu, izteiks vēlēšanos neuznāk bērniņu. Tas ir pat tā interesanti, jo parasti pastāv tāds viedoklis, ka tieši nepilngadīgās mammas nav gatavas uzņemties tu bērnu rūpes. Tā nav. Viņas ir gatavas rūpēties par bērniņu. Ir citas lietas, varbūt ir grūtāk tieši pēc tam, kad bērniņš bišķi paaugās un vienaudži iet un es netieku, jo man ir cita dzīve. Un kā ar to tikt galā, jo tieši mammai tas emocionālais atbalsts vēlāk ļoti ir vajadzīgs.
Izturību visām jaunajām māmiņām vēl Jana Vītoļņa, Kristaps Dombrovskis, 4. studija.